Labi, kroči, tātad sveiki visiem, mēs esam šodien atpakaļ, pirmīt mēs nointervējām Stoku, tagad mēs intervēsim Vanagu, sveiks Vanagu. Čau. Un tātad viņš, kāpēc vispār ir tāda, labi, visi zināja, nu, tie, kas lasīja RPXā formā, kad Vanags bija tā kā aizgājis no LVRP un tagad viņš kā ir atgriezies, kāpēc tu atgriezies? Ja godīgi, es pat nezinu, pēc kad... Nav ko darīt pēc darba. Un nav ko darīt reāli, atbrauc mājās ko darīt. Jo atbrauc spēlēt apnic. Viss. Un ko tu domā AirPod, kad piemēram servis atvērsies? Ko es domāju AirPod? Es nezinu. Man jau, kā vienmēr visi zina, ko es parasti AirPod. Es jau skaidrs, ka Krievas AirPod. Igori, mēģeris, jā. Nu, protams, mēģeris jau es točno nebūšu. Es nezinu, kas es būšu. Varbūt kaut ko jaunu izdomāšu. Kādu urļiku var patēlāt urļiku. Normāli būs. Nezinu. Tā jau izdomās. Laika vēl daudz, tāpēc es nav notiek laiks, kad atvarsies servers. Tas jā. Pagad, man tagad tāds jautājums. Tu gadījumā ar Zvēru vienā laikā nesāki AirPod vai... Tomēr ātrāk sāka ir roleplay. Kā lai pasaka zvēru, ar ko zvērs vai ar ko jau? Nu, ir tā, ka es kādreiz biju spēlēju RP, ķipa tas bija RP, kad dekoders bija, tas bija gadi. Nu, es nezinu, es pamatskolā gāju, kādā 8. 7. Klasē. Nu, skaits tas ir kāda 7 gada atpakaļ, nu, tad jau zvērs točno nespēlēju. Nu, es skatam te. 3 gadu atpakaļ, un ko sāk AirPod? Tā, nu, apmēram, kad nopietnāk sāk AirPod, tad arī zvēru sāk AirPod. Nu jā, es to atceros, jo mēs reāli, nu, neteiksim, kā roleplayot sākām ar zvēru reizē, bet, nu jā, es atceros vienkārši, es neatceros, vai tad tu AirPod pa nopietno, vai ne, tā tik paprasīju. Un tagad tas jautājums, ko tu domā par LVRP, izņemot to, ka viņš ir miris, varbūt tev ir kaut kas vēl kaut kas sakāms, tas, ka, piemēram, viņš tagad kaut kas palielinās, tur, kaut, nezinu, kaut kas labāks kļūst, vai tomēr viss uz laju iet? Katru mēnesi atvarās jauns servers, un katru mēnesi arī nomirs tas servers. Kā tik palas vienā formā, tur viss jau domāju, kur ķiķējums jau vaļā. Es nezinu, broms jau varbūt kādam būs spēksmi, varbūt kāds noturēsies ilgāk. Par eksu un par visiem pārējām. Nē, nu vecais eks jau bija normāls. Bija. Tu gadījumā neesi DG administrācijā? Neesmu. Žēl, jo tur visi slēp domāja, tu esi viens no tiem administrātāriem. Varbūt tu esi, tikai tu to neatklāji. Neesmu, neesmu. Pēkšņi tā atsāc roleplay tieši, nu labi. Lai paliek noslēpstās. Kāpēc tu domā, kad es uzreiz pēkšņi atstāku rolpē? Nā, nā. Vienkārši man gribējās nopirkt savu lādētāju datoru, es viņu ieslēdzu datoru iekšā. Protams, ko es izdarīju, palasīju EXA forumu. Un tad jau ar tas viss aizgāja. Pastījos vossā, kas pa serveriem jauniem, ierauzīju, ka degā mums. Tas ir skaidrs. Tā kā, nedomā, ka es esi admins. Labi, es diržu tev, es esi admins. Tu jau gan jau noticēji arī. Ei, tu diržu, tu saps monitoru. Nu, ne, tā kā es neesmu admins. Kāpēc domā, ka es esi admins? Paga, tagad pauzīt, mēs paņemam monitoru savu saps. Ko tu visies? Es tev... Labi, kroči, varam mēģināt turpināt. Tā, pie kā mēs palikām vispār? Nu, tu prasīji, vai es esi admins. Ā, tā, par adminu, labi, sākam no tās vietas. Nu, labi, ja tu neesi admins, tad labi. Varbūt, nu, tomēr kaut kas atklāsies tur pēkšņi, varbūt Varbūt tev pēdējā brīdī, zin kā, tev pēdējā minūtē pirms servera atvēršanās tev paziņos, ka tu esi admins. Nu, labi. Ko tu domā par Andi kā servera owneri un Kristīni arī? Otru ovneris nezinu, Andi jau es pazīstu. Nu kā pazīstu? Kopā mēs...
Es pat neatceros nosaukumu, kas tas bija pa serveru, kuras bija heads, es neatceros. Dignitīs? Tāda tāda. O, Dignitijā, vot jā, nu kā, Dignitijā, tik Andis arī bija, tāds pats Nu kā jā. es. Nu kā, ko es varu slikti teikt, neko nevaru slikti teikt, normāli, un es ceru, ka izdosies. Par to meiteni es neko nezinu. Ko es varu pateikt pēc Nika, pēc Avatara, es neko nevaru pateikt. Nē, es domāju, varbūt tu atceries, tur kaut kad AirPods kopā, nu labi, domā, tas jau. Tas jau. Nu jā, kā tur zinu, varbūt. Varbūt dzīvē pazīst. Nē. Nu labi. Es vismaz tā domāju. A kas ar zvēru, kas ar tiem pārējiem, ar ko tu cik atceros? Kas ar zvēru? Es nezinu. Nezini? Es nezinu, kas ar zvēru. Es nezinu. Es neesmu godīgi. Līdz vakardienai mēnesi nebija slēdz iekšā datoru. Un tad jau daudz. Vai pat vairāk bija. Es nezinu, ar zvēru, kad pēdējo reizi kaut ko. Aprīlī varbūt runājam. Nu, es nezinu, par ko tu vēl gribēji jautāt. Par kuriem? Nē, domāju, tur vēl pāris cilvēkiem, bet labi, es domāju. Nu tā, tas tā nedaudz nosaroties no tēmas. Par pašu roleplay, ko tu domā, viņš, piemēram, tāds neordinārs jautājums, tagad izdomāju viņu. Paga. Vai roleplays tev ir kaut ko iemācījis, piemēram, ka tu, piemēram, es nezinu, kaut ko tamlīdzīgu tur kaut kādu tur. Atsauksmes vai kaut kas tamlīdzīgs, zin kā. Spēli var iemācīt. Spēli neko nevar iemācīt. Nu, piemēram, skaties, ja tu, piemēram, tu tur esi baltais latvietis, jā, tu tur sāc roleplayot, jā, tu pārzini, sāc iemācies par negriem tur kaut ko, jā. Nu, nesi iemācies par negriem, neko jaunu? Nu, netika, es neidrs, neesmu erpojis. Es ar krievu, nu kā es krievu? Krievu es Mafija. Varu notēlot, es varu krievu dzīvē ar notēlot. Bandīti un gopņiki. Nu, labi, jā. Bet labi, pa neģeriem es neģeru, nezinu. Neko es neesmu iemācījies no neģeriem. Varbūt tu pats kaut ko gribi, nezinu, pastāstīt par savu roleplay, kaut kādu atgadījumu. Kā, vispār, kāds tavuprāt, nu, piemēram, kad tu sāki erpot, kāds tavuprāt ir tas vēl Latvijas roleplay, piemēram, tāds zelta laiki, var teikt, kad tas iespējams bija? Vai vēl būs? Nu, divi gadu atpakaļ, kad man Coldplays vēl tur bišķi pamācīja airpods. Nu, likās, kā es pirmo reizi spēlēju MTA, nu, RP. Bija iepriekš uz samplatēm spēlējis tikai. Nu, bija tā, ka likās, afigen, kā tas iespējams, kā var kaut ko tādu izdomāt. Nu, protams, kaut kāds tur, nezinu, mēnesi liekam sēdēja pie tā RP visu laikinīs. Bet, nu, Ko viņš? Man bija tie zelta laiki, es domāju, kad 90 cilvēki visu laiku turējās serverī. Protams, ka tie bija zelta laiki. Tam parādījās vēl sādi krepi un viss. Viss sabruka. Mazas aizgāja projām un viss. Beidzās ar to. Ko tu domā par nākotni, piemēram, tur jo vēl trakāk kļūs par roleplay, tur parādīsies vairāki kaut kādi, es nezinu, MSA, un tikai uz MTA platformas vai tomēr tas? Kaut kā izaugs. Es nezinu. Nu, par kuriem? Par normāliem serveriem, domā. Es nu, nezinu, jā, nu, kā pacel atkarīgs. Viss jau ir atkarīgs no spēlētājiem, kā viņi, ko viņi grib vispār darīt. Ja viņi tik atrāk, nu, bišķi papist mozgas adminiem, tad jau nekas tur nebūs. Vai arī mēģinās nospamot, jopa visiem, davai nāc spēlēt man serveri, iedošu to mašīnu un viss būs, vai viss. Parasti, tad, kad atver vienu serveru, uzreiz kāds sāk taisīt citu serveru. Ar to arī viss sapis, viss disem. Piemēram, rekur, ka Knotu gribēja taisīt vaļā. Tad uzreiz Dignitīs sāka brukt un kaut kas vēl gribēja taisīt serveru. Kāds tolks no tāda, viss. Viss uzreiz lēkā, nu viens no otra nezinu. Es airpošu, ne, es ne airpošu, ņem mans mantas, viss davā čau. Pēc laika atnāk atpakaļ, viss beigās servers vēl ciet. Tā jau arī ir. Nu nezinu, kā būs, tā būs, nu, ko es varu izdarīt. Nu jā, ar Knotu tur bija laba situācija, kad Dignitīs bija viss labi, viņam tur admini, nu tur arī adminiem arī tur laiks sāk beigties, saprata, ka laika pietrūkst, un tad tas Knots atvērts, cīpā atvērās, un tad viss sapisa, viss tas. Bet tā, es domāju, būtu bijis labi viss ar Dignitī vēl kādu laiku noturētos. Kā tavuprāt būtu, ja nebūtu Knotu, piemēram, tās visas padarīšanas?
Nē, nu, noturēties, tad, protams, noturētos. Bet, nu, tur jau pati galvenā vadība jau arī visu laiku nebija. Piemēram, tas pats Kujaks, tāpat Magoni. Viņi jau tur skaita, cik viņi pēdējā laikā bija ienācis, pašvaldījās un aizgāja projām. Kā ar to klubu. Tā jau reāli ir. Ko tur izdarīt? Nu Tāda jā. dzīve ir pēc visa. Jā, smaga RP dzīve. Nezinu, ko lai tev vēl pajautā. Varbūt tu pats kaut ko gribi pastāstīt? Nezinu, ko es varu pastāstīt. Es neko negribu pastāstīt. Es varu tikai atbildēt uz jautājumiem. Nu labi. Ko lai Ko vēl lai par vēl tevi par tevi? izdomā? Tikai labas lietas. Labas lietas. Var domāt. Kādēļ, tavuprāt, Tandis un visa tā galvenā administrācija, viņi cenšas neatklāt adminu sastāvu pašu, nu, nevis gribēju pateikt statusu, adminu sastāvu līdz servera atvēršanai. Ko tas varētu nozīmēt? Pēc ka mēs visi uzreiz viens otru nodarīsim, uzreiz, ā, šitas būs tas būs šitas, to tā. Nu, reāli, paši kā vajag, tas jātur noslēpumā, paši kā vajag visiem zināt, atvērt tā forumu vaļā jau pēc laika kaut kādā. Cik ilgi bija forumas iet? Es nezinu. Nu, atvērās vaļā, nu. Tad jau redzēsim, kas tur būs servijā. Ja godīgi, es neko nezinu, kas tur būs. Un kā, ja, pirmkārt, es pat neesmu izlasījis informāciju, es pat nezinu, kurā pilsētā kas notiksies. Es nekā nezinu, kur notiks RP. Es neko RP nezinu. notiks San Piero. Nu, zini, starp San Piero un Las Venturas, tur tā detaļā daļā. Jā, zinu. No, tur būs. Labi. Es točno, piemēram, nezinu, neko nezinu. Labi, domāju, dosim tev laiku palasīt, varbūt kaut ko izdomāsi, varbūt vēlēs kaut ko nodot kaut kam, es nezinu. Ko es tam nodevu? Es nezinu. Mūs Nodošu klausās sveicienus. visa valsts. Nodošu sveicienus mammai. Vai meitai. Ko es varu? Nu, ko es nevaru pastāstīt? Ko tu gribi zināt? Kā mēs varam nodošu? Tev nodošu sveicienus uz Skotiju. O. Lai tev būtu ne, plus 70 grādi. Tā kā LA Indijā. Nu jā. Pieteikums tad Galācijā Žaromas. Izdot tādu laiku. Mājās pat nevar pasēdēt. Un pat pagulēt nevar. Tur tas Labi, ir. paldies tev par interviju. Novēlu tev labi erpot un izdomāt, ko erpot. Paldies! Labi.